caur skaidrojumu ir mēģināts ietekmēt cilvēka domāšanu. Tā cilvēka, kurš ir pasīvs, nu, negribīgs pat, un nav bijis ieinteresēts. Mākslu viņam ir nesaprotama lieta. Un tad tomēr viņam piespēlēt kaut ko, un viņu tā kā atmodināt, tā kā mēģināt. Un, nu, man liekas, ka man tas ir izdevies cauri laikiem. Jā. Man liekas, tomēr šausmīgi svarīgi ir personības izpausme. Nevis kopējā stila, tāda atrašana kopējās pazīmes ar līdzīgi domājošiem, tas ir pamatīgi priekš sabiedrības tādas stabilizācijas, bet tie personiskie meklējumi tomēr vērtīgāki. Ka es sapratu, ka teiksim, es nevaru lielu stila gleznes mālēt, man ir bērns jākopj un bērns jāzīna. Un tad es atradu šos, teiksim, tos koka dēļus un tos gleznojumus uz koka dēļiem. Es skaitu, ka tas ir mans atradums un arī mans personības atradums. Ilustrācijas nē, bet tieši šie darbi un viss, ko es uz šiem dēļiem atradu, tas arī turpinājās tā periodos, kas mani bijuši tie labie periodi, tas ir ap 67. 68. 69. gadu. Visu laiku tādas kulminācijas bijušas. Tad ap 75. gadu, kad ir virkni tādu diezgan pamatīgu darbu radušies. Un tad atkal kāds krituma periods ir bijis, ka vienkārši, nu, es esmu meklējusi tos izteiksmes līdzekļus, ka ir radušies tie nejaušie. Nejaušība diktētie, tas ir tev ienāk ne mākslā atrastais, varbūt kolēģu atrastās lietas, bet tavā paša darbnīcā tie atradumi, kas te, teiksim, tev krāsa izlīst un tu redzi faktūru un pēkšņi tu ieraugi savas mammas darbos, skulptūrās, tu redzi to pašu virsmas apdare. Pēkšņi tu redzi, tur noslēpumaini, un viņa ir ar ģipsa skulptūras, viņa ir patinējusi, vecinājusi tā ar krāsām, un tu redzi, vai tas ir tev pašai rokās tas ienāk, un it kā jau rokās ir, ka tu to turpini, tā kā, nu, tā tas rodās. Piemēram, tāpat arī no tēva darbiem, no dažām vietām, no vienas vietas, kur viņam ir laimējies, tā kā viņš pats teica, emalīgi saglaznot, kur krāsa dzīvojās ar krāsu, un, tā sakot, uzbrūk viena otrai, un tu esi tas, kas pārvalda to rīkošanos ar viņām, tu esi tas karavadons tajā spēlē, un tad tu to izmanto, un tad tur mainās plāns un bies un caurspīdīgs, un pēkšņi kaut kāds nejauši pieķēries pie otas, kāds baltās krāsas pigments, un viņš tā
smalki kaut ko, kādu spēli veido, un tas liekas, vai cik tas ir svarīgi. Nu, te jau arī tā, tie paņēmieni, vai ne, ka tev ota, ka tev divas krāsas, baltais un melnais, un tad tādu prieku rada, ka tur kaut kur viņi tā kā sadurās, kaut kur viņi te paši no sevis, tā, tas baltais pie pindzeles ir pieķēries, un viņš izdara savu darbu. Tā pindzela pati tā kā dzīva, nu, tas ir tas partners. Tas partners tev palīdz tikt galā. Nu, tas partners ir arī tas garš, kas tā kā līdz darbojas. Es tā domāju. Krāsu spēles izjūta, kas tev tā kā apetīte, tev rodās burtiski tā sajūta, ka žoki trīs, kā pirms garšīgā ēdiena, un gandrīz siekals satiek mutē, jo, un īpaši, ka tu lej no buņģas krāsu ar krāsu, nu, tie jau ir paņēmieni, kas abstraktā mākslā, teiksim, Jacksons Pollocks tajā priekā dzīvoja. Bet katram ir savi paņēmieni, un katram savs prieks, un katram savs tas domu gājiens, kas ir tik ar personas dzīvi saistīts, ar personas dažādām dzīves laika izjūtām, kuras glabājās nezin kur. Un tāpēc arī man tomēr gribas teikt, tās ir, tā ir tā radīšanas, tā dievišķā sajūta, ko es tomēr gribu pa tādu nodēvēt, pa tādu dieva daļiņu tevī, jo ir mirkļi, kad tas viss kopā salējās tādā brīdī, kas ir tie dzīves skaistie mirkļi, ko var salīdzināt ar tiem vispār dzīves skaistajiem mirkļiem. Pamazam mācos, tas ir pēdējais, nu tas tiešām ir pēdējais, ko es dzīvē daru. Mēģinu sevi tā ar sevi sarunāties, savaldīties, neļauties tādai, nu, tukšai bravūrai, bet izjust sevī to īstumu. Un ja man kaut kas nepadodās, te es mēģinu vēlreiz, te es mēģinu tā kā atkārtot, piemēram, tur ir darbs viens un otrs, jā. Un kaut kas tai vienā ir, dod tik audeklu, nav jau tā audekla pie rokas vienmēr. Ja mēs par šķēršļiem nosaucam pretestību, ja mēs par šķēršļiem nosaucam, teiksim, padomju varu, ideoloģiju, tad tas rada cīņas sparu, tas rada pretestību tavu. Jā, tas ir šķērslis, kas tev ir vajadzīgs. Tev jāpārvar to šķērslu, nu, tā, jā. Tu neko nevar darīt. Mans iekšējās sajūtas neļauj nosaukt patieso cenu, ko es esmu ieguldījusi visu dzīvi dzīvodama. Kaut arī varbūt tas darbs ir it kā vienā rāvienā uzglaznots, bet es pati apzinos, lai es nonāktu pie tā viena rāviena, bija jādzīvo šausmīgi gari gadi. Un pat
tur ir iekšā tas traģisms, kāpēc es varbūt to rāvienu neizdarīju tad un tad, bet man nācās gaidīt tik garus gadus, kamēr īsti vai ne, mans ķermenis varēja to rāvienu iztaisīt.